kāda ir interese varbūt no Krievijas uzņēmējiem, biznesmeņiem tieši saņemt uzturēšanas atļauju Latvijā? Ja mēs skatāmies par tiem pēdējiem grozījumiem, kas stājās spēkā no 1. jūlija, tad šobrīd Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde saņēmusi 39 uzturēšanās atļauju pieprasījumus. Un tie visi ir pamatoti ar šiem nu, pēdējiem grozījumiem, kas ir tātad vai no nekustamā īpašuma iegāde Latvijā, vai no investīcijas banku subordinētajā kapitālā, vai no komercsaviedrības pamatkapitālā investīcijas. Ja skatāmies to, cik no šiem ir apmierināti pieprasījumi, tad nu, tā ir vairāk nekā puse. Mēs esam izskatījuši un pozitīvu lēmumu pieņēmuši 26 gadījumos. Vai jūs varat pateikt, kāpēc tie pārējie nav? Kas ir tā problēma? Noraidīts nav neviens šobrīd. Tas, kas ir pārējiem, ir šis dokumentu izskatīšanas laiks, tās ir 30 dienas. Tātad ir daļa, kura vēl tiek izskatīta, ir daļa, teiksim, tie, kuriem ir kaut kas neskaidrs bijis tajos viņu pirmajos iesniegtajos dokumentos, vai nu tur nav skaidra, vai nu šī darījuma schēma nav skaidra pārskatām un nepieciešams kaut kādas papildus ziņas vai kaut kādas papildus izziņas, tad tās ir pieprasītas un tiek pagarināts šis laiks. 39 tieši pēc 1. jūlija? 39 tie ir tie pieteikumi, jā. Un 26 tie, kas ir apmierināti. Ja mēs skatāmies konkrēti par cilvēkiem, jo tas, ko nosaka imigrācijas likums, ir tas, ka pēc šiem pantiem, kur ir investīcija piesaista, tātad, ja šis ārzemnieks saņem uzturēšanās atļauju saņem arī viņa ģimenes locekļi, tātad arī nepilngadīgie bērni, arī laulātie. Un, ja mēs skatāmies konkrēti pēc cilvēkiem, tad uzturēšanās atļaujas ir izsniegts 56 cilvēkiem. Kādas valstīs, no kurām valstīm Krievija? Vislielākā interese ir Krievija, tas tiešām. Vislielākā interese ir Krievija. Mazāk ir no Ukrainas, parādās arī interesi no Kazahstānas, Azerbaidžānas, tagad viens pieteikums ir arī no Izraēlas. Kā runa dažu banku pārstāvju, tieši kuri strādā ar tādiem biznesmeņiem un uzņēmējiem, ka ir problēmas tomēr saņemt uzturēšanas atļauju, ka ir birokrācija, ka gāra ir srindas un tā tālāk. Kā jūs raksturot to procesu, vai tiešām viņš ir tik garš un tik varbūt sarežģīts? Nu, tur ir jānodala tas process, kas ir vispār, teiksim, nu, teiksim ja ārzemnieks vēlas iegādāties nekustamo īpašumu Latvijā, un tas process, kas attiecās tieši tikai uz uzturēšanās atļaujas noformēšanu. Jo, kā jau es teicu, uzturēšanās atļauja, tas standarta gadījums tās ir 30 dienas, kurās mēs izskatām. Ja mēs salīdzinām ar citām Eiropas Savienības valstīm, šis termiņš ir ļoti īss, jo citās valstīs pat izskata līdz 6 mēnešiem, tātad nu, tas nebūtu tas pārmetums pārvaldes virzienā šajā gadījumā. Kas attiecās uz birokrātiju, tad tomēr jāņem vērā, kad ir, nu, ir šīs drošības prasības un mums ir jāpārbauda šie dokumenti, vai šis darījums tiešām ir noticis, vai tur nav nekādas fiktīvas naudas iesaistītas. Tas prasa laiku tomēr. Un jūs arī pārbaudāt konkrētu personu, vai ne? Vai viņi mēs pārbaudām par to, vai viņš vispār ir tiesīgs saņemt uzturēšanās atļauju Latvijā, vai viņš nav kādos, nu, piemēram, liegums sarakstos, ka viņam ir liekta ieceļošana Latvijā.